Labdien, godātie biedri un atbalstītāji! Mēs esam uzņēmušies nopietnu darbu, ne vairāk, ne mazāk kā nest jaunus laikus Latvijai. Un tas nozīmē no korupcijas brīva, profesionāla un atklāta valsts pārvalde Latvijā visos līmeņos. Tas nozīmē biznesam draudzīgu vidi un jaunas darba vietas strādājošajiem. Tas nozīmē nabadzības izskaušanu, visiem pieejamu un kvalitatīvu veselības aprūpi, visiem pieejamu un kvalitatīvu izglītību. Lai to sasniegtu, mums jāstrādā kopā, vienotā komandā, jo neviena programma, lai cik laba tā nebūtu uzrakstīta, pati par sevi to nespēj paveikt. To spējas paveikt tikai dzīvi cilvēki, strādājot kopā. Un tāpēc nāciet, līdzdarbojieties. Sakiet arī to, kas jums sakāms valsts nākotnes nodrošināšanā. Piedalieties vai nu kādā no mūsu esošajām darba grupām, jeb veidojiet pats savu jaunu darba grupu. Katrā ziņā, tikai strādājot kopā, draudzīgā un motivētā komandā, mēs visi spēsim panākt galveno uzdevumu, ko sev stādam, proti jaunus laikus Latvijā. Aicinu jūs visus jaunajā laikā!